Aprīlis ir mēnesis, kad gaismo virmo kārtējās motokrosa sezonas tuvošanās un daudzviet pavasara putnu treļļi mijās ar motordārdoņu. Motosportisti gatavojas jaunajai sezonai. Jā, un jau pēc nedēļas 1. maijā tiks atklāta 6. Superkausa sezona. Un, lai par to uzzinātu nedaudz vairāk, šodien studijā pie sevis esam aicinājuši superkausa organizatoru Kasparu Cvēģeli. Sveiks! Sveiks, Kaspar! Pastāst varbūt nedaudz par superkrosu, kāpēc šādas sacensības vispār ir tiek organizētas? Superkrosa tā ir tāda īpaša motokrosa disciplīna, īpaša motokrosa paveica, jo skatītājiem jau vajag no senās Romas laikiem, vajag kaut kādu akšinu un vairāk cīņu redzēt trasē. Un klasiskais krosas, kas ir 20 minūtes un pusstunda, nu, tur tie sportisti vairāk izretojas. Mēs esam uztaisījuši vairāk, kas, teiksim tā, ja 50 uz 50 būtu šovs un sacensības. Un mēs esam uztaisījuši īsts sprints braucienus, kas patīk skatītājiem, un tā mēs jau 6. Gadu rulējam. Kā ir ar skatītājiem? Daudz nāk skatīties uz superkrosu? Tas ir tāds nosacīts, teiksim, pēc kā mēs mēram, ja mēs salīdzinām tur, teiksim, ar pasaules čempionu, tad ne tik ļoti, bet uz Latvijas, uz kopējā fona, es domāju, ka mēs esam sporta veids top 3 pēc skatītā, pēc apmeklētības. Kā ir izdevies popularizēt šo sporta veidu tik daudz? Uz zvaigznes piedalās daudz, pasaules čempionāta dalībnieki Matīs Karo un pagājušajā gadā piedalījās Paulis Jonas, Laurs Freibergs, Dāvs Līvs, un es visus nenosaukšu, bet tie ir, teiksim, tie cilvēki, kas piesaista skatītāju, un tas ir viens otrs, kad tas, ko viņi demonstrē trasē, ka, teiksim, tas pats Dāvs Līvs, viņš Vācijā ir aizlicis ar, ja nemaldos, 59 metrus pa gaisu ar 100 kg bleķi gabalu starp kājām. Wow. Tā kā, man liekas, ka tur ir ko redzēt. Un kā vispār ir, runājot par motokrosu, par kvadricikliem, cik attīstīti šie sporta veidi ir Latvijā? Nu, ja mēs salīdzinām solo un kvadriciklus, tad es domāju, ka solo ir kvadricikliem tālu priekšā, tāpēc, ka kvadricikliem ir diezgan dārga eksploatācija. Tur nav divi riteņi, tur ir četri, un līdz ar to četri amortizatori. Un tas ir viens. Un otrs, kad es domāju, ka solo motocikliem ir pasaules čempionāts, tur ir rūpnīcas atbalsts, tur lielāka publicitāte, kvadricikli vēl ir ceļā uz to pagaidām. Un superkausā startē tikai viena meitene, Monta Dišlera. Kāpēc varbūt tavuprāt tā, kāpēc vispār sievietes nepiedalās? Vai tas ir par sarežģītu un fiziski grūti, vai atkal sievietēm vienkārši nepatīk? Nu, man jāsaka, ka varbūt, ka mana meitenes nomētās ar kaut ko. Vienkārši Leldi grib noteikti iedīties. Gribētu, no studijas ārā ar kaut ko nomētās, bet es tā īsti neatbalstu sievietes motokrosā vai boksā vai hokejā. Kāpēc? Montai visi cieņi, tāpēc, ka Montai visi dinastija brauc, un viņi nevar nebraukt. Bet tas tomēr ir diezgan smags sporta veids, un tas teiksim, fiziskā piepūle, ko tas prasa, un ja tas jāiztur sievietei, kurai tā kā vajadzētu rūpēties arī par nācijas tālāko, un tur tas ir, nu, es teiksim, tā neatbalstu, man liekas, ka tas ir ļoti smags un skarps sporta veids. Sievietes, lai paliek skatītāji rindās. Sievietes, lai fano, un lai taisa vīriem ēst un vīru donko. Cik dalībnieks startēs šogad? Dalībnieki mums ir kā kur sezonu, mēs nevaram lepoties ar lielu dalībnieku skaitu, tāpēc, ka mums ir, teiksim tā, nebrauc vairāk tā kā tie cilvēki, kas profesionāli to nodarbojās. Un mums nav liels dalībnieku skaits, mums nav tāds tautas sports, mums ir vairāk, teiksim, mēs ejam tā kā uz profesionālā virzienā, un mums ir ap 100-150 dalībniekiem vienās sacensībās, bet tie visi ir, nu, teiksim, tā labākie no labākiem. Vai tas ir audzis šis dalībnieku skaits no pirmās sezonas? Dalībnieku skaits ir, teiksim tā, diezgan konstants, jo, teiksim, ka mēs esam novērojuši, tas nav, teiksim, es izdomāju, kad es braukšu un nopērku motociklu, tas tomēr ir viens ir finanses, otrs, lai tev nodod tā zināšanas, vai tēvs brauc, vai brālis, vai tas ir, nu, teiksim, tā nevar uzreiz nopirkt motociklu, un es te tagad nestīšos un rādīšu, kāds es esmu foršs čalis. Kā jūs nosakat to, kurš tad ir, kurš ir profesionāls un kurš nav, ja ir 150 cilvēki, vai tie ir visi tādi zināmi? Nē, iepriekšēji piesakās, un katrs, teiksim, tam līmenim, kur viņš jūtās atbilstoši, mums ir 5 klases, mums ir profesionāla klase, mums ir kvadricikla klase, un tad ir sadalīts pa vecumiem juniori, jaunieši un seniori no 30 gadiem uz augšu. Un, nu, ja man gribās paspēkoties tiem profesionāļiem, tad es varu vienas sacensības pamēģināt un saprast, ka nebūs labāk braukt pie senioriem. Kā ir ar tevi pašu? Kāpēc tavuprāt ir forši braukt ar moci vai ar kvadri? Kāpēc labāk ne ar mašīnu, bet tieši ar motociklu? Es, jā, no tā jautājuma es baidījos. Jo tas būtu tas pats, kas paprasīt tev aprakst ar 32 burtiem, kā bija pirmo reizi, kad tu bučojies. Tas ir diezgan,
Nu, tie 32 burti, tas pa maz aprakstīt, ka, nu, teiksim, tās sajūtas. Viens, kas ir tīri, kā lai saka, noderīgi priekš dzīves, kad motosports tas tev ļoti uzlabo reakcijas ātrumu, jo tur, teiksim, stāv pie bardzes 40 sportisti, un tev jābūt labai reakcijai, tev jābūt labai izstrādājās laba spēja noteikt tavu ātrumu, noteikt attālumu, tad lielai veiklībai jābūt, fiziski tas noteikti dod, nu, teiksim, lielu plusu. Tad man ir bijuši manā teiksim, karjerā ir bijuši gadījumi, kad nāk tēvs, nu, es nezinu, nu, man vēl dēlam 11 gadi, bet, nu, tā kā taisās jau bantis iet matos, un ko man viņi darīt? Es saku, nu, mēģinu viņu palaist motokrosā, un tad palaižu motokrosā, un pēc gada jau viņi nevar valdīt, viņš izaudis tāds razbaļinieks, tā kā tas ļoti norūda raksturu, jo jābrauc pie kuriem laika apstākļiem, un tas nav viegli, un pašam jānobrauc, un teica, tur īsti palīdzēt nevar, un es vairāk tāds ģimenes sporta veids, jo tas bērns uz trasi jāaizved, tur tēvs brauc līdz, vai mamma, vai visa ģimene, un tur veidojās tās saites tādas ciešākas. Un tas ir tas, nu, man liekas, tas burvīgais, un varbūt vēl viens tāds aspekts, kas man personīgi patika, ka tā ir cīņa sev, protams, ka tu vienreiz ejlies 20 metrus, nākošreiz tu var 28, un psiholoģiski tu paliec noturīgāks, un tajā brīdī, kad tu brauc, nezinu, tev roka sāp vai kāja visu dienu, tajā brīdī, kad tu brauc, tu ne par ko citu nevar padomāt, kā tikai noturēties uz motociklu un neizbraukt. Tajā brīdī tas. Jā, un tad pusstundu, kad tu nobrauc, tu neesi domājis principā ne par ko, un tad tās domas izveidinās galvu. Lielas paldies tev, Kasper, par sarunu. Tātad 1. maijā. Valmierā no 12. No 12. visi interesanti var droši braukt jā, un skatīties. Vietas nav numurētas šoreiz.